Re, viss ēters ir te! Māksliniekam Romanam Sutam patika strādāt daudzos mākslas žanros. Viņš gleznoja uz audeklu un porcelānu, bija izrāžu un filmu mākslinieks, arī interjēra mākslinieks, jeb, kā tagad teiktu, nu, interjēra dizainers. Un vēl viņš kā īpaši mākslas žanri izvēlējās ilustrēt grāmatas. Mākslinieka 120. Jubilejas gadā Romana Sutas un Aleksandras Beicovas muzejā atvērta izstāde no vārda līdz līnijai. Stāsta Ilze Strenga. Aleksandra Čaka, slavenais urmanis ar savu dzirdziņu Rīgas ielās, iet mākslinieka Romana Sutas radītais tēls Čaka dzejas grāmatai poēma par urmani. Šeit ir tā poēma par urmani, kas ir originālais tā kā, zelta grauda izdevums, 30. Gads, kas tika pasniegts tajā laikā, es lasīju tā laika presē, kā luksusa izdevums. Viņš ir ilustrējis ne tikai to stāstu, to domu, kas ir tajā literārijā gara darbā, bet viņš ir ilustrējis arī to bez maz vai kādā pantmērā un ar kādu ātrumu mēs lasām to dzejoli un viņš to arī visu mēģina parādīt tā kā tajā savās ilustrācijās. Suta zirgus gleznoja bieži. Tāpat kā Čaks, viņš prata izgaršot arī dzīvi. Te ir tas krodziņa iekšskats. Te ir tāda dāma ar kurpīti, kas viņam arī, protams, tur tās kaut kādas tās smukās meitenes un dāmas, tās viņam arī patika tā kā attēlot. Viņš arī pēc rakstura bija tāds mazliet tāds vienkāršāks, viņš nebija tik varbūt izsmalcinās kā Vinbergs, kurš bija tāds arī gandrīz vai dendijs, arī savā apģērbā. Suta bija kā cilvēks prestats, arī mākslā viņš bija prestats. Suta savu melno līnijas papīru vilka gluži vai vienā paņēmienā. Šo izjūtu mākslā viņš smēlās no austrumu mākslinieku darbiem. Man mīļākās ilustrācijas zīmējumi, ko Romans Suta ir veidojis Andreja Kurcejā dzejoļu krājumam dzīvība. Šajā te dzejolī par Kantu, par slaveno vācu filozofu, Suta ir attēlojis Kantu. Un šis te liriskais es, nu, ko mēs varētu traktēt kā pašu Kurceju, viņš šajā dzejolī nicina Kantu. Šis te otrs cilvēks, ko mēs redzam, tas ir Kurcijs, pats dzejnieks. Arī kolorītās poēmas par kulšanu, kura lasāma ventiņu mēlē, ilustrācijas zīmētas ar izjūtu, ka otra nav atrauta no papīra. Viņam ļoti patika attēlot latviešu zaļumballes, kāzas, kur cilvēki dzer, dejo, priecājas, kad arī tas, kā tie spriguļi iet pa gaisu un kā tie cilvēki te kustās, ka tas viss aiet tā kopā tā ļoti organiski, ļoti smuki un tā ļoti labi. Izstāde no vārda līdz līnijai rāda mākslinieku Romanu Sutu, kurš drukātajam tekstam piešķir vizuāli uztveramu un estētisku baudījumu. Šo sestdien, 3. pēcpusdienā, Romanas Sutas un Aleksandras Beļčovas muzejā notiks arī sarunas par mākslinieku. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.